Re, viss ēters ir te! Krievijas karaspēks jau 79. Dienu turpina iebrukumu Ukrainā. ANO bēgļu aģentūras dati liecina, ka kopš karadarbības sākuma Ukraina pametuši jau vairāk nekā 6 miljoni bēgļu. Un jau vairākas nedēļas Kīvā un tās apkaimē valda nosacīts miers. Viss saspringtākā situācija pat labam ir Ukrainas austrumos. Vietējiem iedzīvotājiem steidzoties evakuēties īpaši no Donetskas apgabala, kur vien tas ir iespējams. Par karadarbības gaitu šorīt vairāk mēs jautāsim Nacionālo bruņoto spēku pārstāvim kapteinim Jānim Slaidiņam. Labrīt. Labrīt. Sakiet, kādā stadijā pat labam ir karadarbība Ukrainā? Nu, mēs zinām, ka pirms vairākām nedēļām Krievijas armija koncentrējās tieši uz Ukrainas austrumiem. Vai vērojams kādas lielas būtiskas pārmaiņas pēdējās dienās frontē? Nu, būtībā lielas pārmaiņas nav. Mēs redzam šos divus smaguma punktus, kas ir tas ir tātad Mariupoli, šī Azovstaļa rūpnīca, kur joprojām ir Ukrainas spēka kontrolē, un, protams, tas ir Luhanskas telpa vai reģions, kur Krievijas spēki veido smago punktu. Un vispār karadarbība ir tā, šajā gadā tā diezgan interesanta. Redzam, ka pie Harkivas Ukrainas spēki uzbrūk, Krievijas karaspēks atkāpjas, bet tur pat 120 km tālāk notiek ļoti spēcīgi Krievijas spēku uzbrukumi. Pēc jūsu domām, par ko tas liecina? Jūs sakat, tad interesanti tas viss ir. Nu, tas ir tas, ka Krievija nevar uzturēt, teiksim, visos virzienos, kur viņi ir iegājuši uzbrukumu. Tātad viņai ir pieņēmus laikam lēmumu konkrēti vienā vietā, tātad šī Luhanskas reģionā, lai aplenktu šīs Ukraiņu armijas ziemeļaustrumu grupējumu. Jā, jaunākā informācija liecina, ka Ukrainas armija sašāvusi vēl vienu Krievu armijas kuģi. Tā vakar vakarā vēstīja Ukrainas prezidenta kancelējas vadītāja padomnieks Arestovičs. Un viņš informēja, ka ir sašauts apgādes kuģis, kas Melnajā jūrā ieradies no Krievijas ziemeļa flotes un mēģinājis nogādāt Čūsku salā zenīta artilērijas iekārtas. Kuģis nav nogrimis, bet esot pamatīgi bojājumi. Cik nozīmīgs panākums Ukrainai tas ir? Jebkurā gadījumā mēs redzam, ka arī Melnā jūrā notiek ļoti plašas aktivitātes, un tāda šī Čūsku sala ir ar strateģisku nozīmi. Tāpēc, ka viņi var kontrolēt visu Melnās jūras ziemeļu rietumu šo teritoriju un arī Ukrainas ostas. Jā. Un pilnīgi saprotam, ka pēc Maskavas nogremdēšanas Krievijas spēki mēģina izvietot spēcīgus pretgaisa aizsardzības ieroči šī Čūsku salā, un Ukraina pareizi dara, ka viņi nepieļauj šo, viņi mēģina visu laiku iznīcināt. Jā, tas ir viens no apgabaliem, protams, tas, ko mēs redzam, tiešām Ukraina pamazām atgūst kontroli par dažām atsevišķām pilsētām, apgabaliem. Vēl kas ir tas būtiskākais, jūsuprāt, ko Ukrainas spēki, nu, kā viņu panākumus varētu vērtēt, ko viņi izdarījuši pēdējās dienās? Panākumi noteikti ir pie Harkivas. Viennozīmīgi, kur viņi gūst panākumus, bet, diemžēl, austrumpusē Krievijas spēkiem ir panākumi taktiskie. Jā. Mēs varam minēt šo Popasnas pilsētu, kas ir nonākusi Krievijas spēku kontrolē. Tā ir apdraudēta Bahmutas trase, Severdoņecka, kas iet uz leju uz Krievijas pusi, kas ir galvenā Ukraiņa apgādes artērija un komunikācija. Un šie Krievijas uzbrukumi noteikti sekos šīs ceļa virzienā. Tātad nākamā ir Bahmutas pilsēta. Tāpat mēģinās pārcelties pār upi Severskī Doņec, kas viņiem nav izdevies par laimi. Ja? Bet mēs redzam, ka šis knaibri zars veidojās, lai šo Ukrainu nogriezt. Un Ukraiņiem, protams, jānotur fronti. Es teiksim, neesmu ļoti liels optimists skatoties uz šo karadarbību, uz šo Krievijas spiedienu. Ja? Viņiem ir pietiekami resursi, lai viņi uzturētu vēl aktīvi šo. Protams, mēs varam runāt par tehnikas trūkumu, ko viņi tur piegādā. Tagad viņi nav pirmā svaiguma, ja? Vai Krievi joprojām. Nu, viņi ir spēcīgi, viņi var iesaistīt arī vairāk šo resursu. Jā, un par resursiem runājot, tad kādreiz arī jājautā, jūsu skatījumā pat labāk, kas būtu tie būtiskākie militārie resursi, kas ir nepieciešami Ukrainai? Pirmkārt jau mēs redzam, ka tas ir artilērijas karš. Tāda šī artilērijas sistēmas, kas šauj tālāk nekā Krievijas bruņoto spēku artilērijas sistēmas. Un, protams, tie ir tanki, tās ir kaujas mašīnas un aviācija. Tie ir tie galvenie komponenti, jā. Lai Ukraiņas spētu vispirms noturēt fronti, nesalūst Ukraiņas austrumos, jā, un tad pieņemt kādu lēmumu pa uzbrukumu veiksmīgu, efektīgu, kas salaust Krievijas. Kurš varētu būt tas brīdis, kad tiešām Ukraina pārēj tādos redzamos, lielos, būtiskos pretuzbrukumos? Vai vispār tāds brīdis var pienākt? Es domāju, ka var pienākt, jo Ukrainai ir jāgūst pēc šīm
piegādēm Rietumvalstu un NATO pie šiem ieročiem. Nu, kaut kad viņi jāliek lietā, jā, lai gūtu šos panākumus. Bet pirmkārt galvenais ir nosargāt fronti, lai Ukraina nesalūst. Tas ir galvenais šobrīd. Jūs pieminējāt NATO un par NATO runājot, Somija un Zviedrija, tradicionāli neitrālās valsts, ir apņēmušās, ka arī grib kļūt par NATO dalībvalstīm. Somija par to jau tātad augstāko amatpersonu līmenī ir paziņots Zviedrijas paziņojums. Arī tuvākajā laikā ir gaidāms, bet Krievija saka, ka būs militāri tehniski atbildes soļi. Vai mēs šobrīd varam iztulkot, ko nozīmē militāri tehniski atbildes soļi? No, es domāju, tā tāda Krievijas retorika, ja visu laiku viņi šo piemin, šos militāru tehniskos, ja. No, es nedomāju, ka viņi pašlaik ir spējīgi veikt pēc NATO kaut kādas militāras, ja, aktivitātes, nu, tas nebūtu viņiem noteikti izdevīgi šobrīd. Bet tas, ka viņi šo uzturēs, ja, ka NATO pienāk Krievijas robežai klāt, ja, un, bet tur jau viņi paši vien vainīgi, ja. Skatoties uz turpmākajām dienām, uz turpmākajām nedēļām, kādu notikumu attīstību jūs iezīmētu vai kas būtiski varētu mainīties Krievijas taktikā šobrīd kara darbībā? Es domāju, ka tuvākajā divās, trijās nedēļās izšķirsies daudz kas. Tātad, ja Ukraiņa noturēsies, nokausēs šos Krievijas spēkus, tad mēs varam gaidīt kādu aktivitāti no Ukrainas puses. Tāpat ļoti svarīgi ir, kas notiks Ukrainas dienvidos, ja. Vai Mariupole beigās nonāks Krievijas kontrolē. Cik tur Krievijai palikuši spēki, vai viņi varēs viņus pārdislotēt uz citiem frontes iecirkņiem, ja. Nu, tur ir ļoti daudz faktori visādi, ja, un ļoti minēt kaut ko, kā attīstīsies turpmākās gaitas, ir ļoti grūti paredzēt. Skaidrs, ka prognozes šobrīd patiešām ir ļoti maz iespējamas, vienkārši mēs varam sakot līdzi. Mēs varam skatīties, kas notiek fronts līnijā, jo situācija tur var mainīties pa dienām un pa